Nogulies uz muguras, aizver acis, novieto plaukstas uz klēpja, mazliet zem nabiņas. Mierīga ieelpa un izelpa. Vēro, kā elpa nāk un iet. Pie ieelpas vēders izplešas, pie izelpas ievelkas. Sajūti, kā tavs ķermenis saskaras ar zemi. Sajūti, kā no tavām plaukstām uz tavu klēpi plūs dziedinoša silta enerģija. Un kā tavs klēpis tam atsaucās. Domās samīļo savu klēpi, vēderiņu, muskulatūru, maksti, urīnpūsli, olvadus, olnīcas un zemi. Tavi sievišķie orgāni ir veselīgi, tīri, labi apasiņoti un laimīgi. Silta dziedinoša enerģija plūst caur visu tavu ķermeni. Viss ķermenis un tā daļas ir pilnībā atslābinātas. Miers ieplūst tavā klēpī un no tā aizskalo visas sāpes, saspringumus, smagumus, pārdarījumus un slimības. Tā vietā tevī ieplūst gaisma, dzīvība, miers un harmonija. Tu pieņem un samīļo sevi tādu, kāda tu esi. Tu esi skaista un radusies no mīlestības. Tev ir sajūta, it kā to būtu pirmo reizi iemīlējusies. Izbaudi šo sajūtu. Esi iemīlējusies sevī. Savā ķermenī un visās tā izpausmēs. Samīļo un akceptē katru ķermeņa daļu un katru šūniņu tajā. Ļauj mīlestībai plūst cauri visam tavam ķermenim. Caur klēpi, sirdi un punktu starp uzacīm. Mīlestība strāvo no tevis uz visām pusēm. Tā apņem tevi pašu, tavus mīļos un tavu apkārtni. Viss tavs ķermenis dziedinās un atjaunojās. Un tu kļūsti brīvi. Thank you.
atgriezies šeit un tagad. Viegli pakustini plaukstas, pirkstiņus, pēdas, pagroz galvu, pastaipies, un kā bērniņš saritinies uz labajiem sāniņiem. Mirkli pakavējies šajā stāvoklī, un tad lēnām celies augšā. Tu esi mierīga, tavu seju un ķermeni rotā iekšējs smaids un labsajūta. Un ar šo sajūtu tu dodies dzīvē.